Savukārt Lielbritānijā lieldienu zaķis slēpj nevis īstās, bet gan šokolādes olas un galvenā izklaide, tad bērniem ir šo noslēpto kārumu atrašana dārzā. Bērni vecāki no Latvijas lieldienu pasākumu rīko paši. Vienā no latviešu rīkotajām lieldienu svinēšanas vietām bija arī Latvijas televīzijas korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Lai arī uz ģimeņu sporta dienu laipni aicināts ik viens, tomēr pie ieejas laipni plīvo Latvijas karogs, jo galvenie organizatori ir latviešu ģimene, kuriem šī jau ir 8. reize. Kas mūsdienu bērniem tagad joprojām ir, viss jau ir tehnoloģijās, viss sēž telefonā, bet ja mēs tad paskatāmies apkārt, neviens telefons nav ārā, nevienam nevienu telefonu nevajag, visi izbauda dienu. Cilvēki var nākt un spēlēt olu ripināšanu, kas ir ļoti svarīgs mums parādīt latviešu lieldienu tradīcijas. Tālāk mums ir arī lazertags, kur bērni var izmēģināt, kā tas ir. Tad mums ir futbols, mums ir individuālās spēles, kur mums šeit būs arī sacensības pa dažādām vecuma grupām. Mums ir piepušamā pils, mums ir aktivitātes telpās, kur bērniņi var zīmēt, spēlēt spēlītes. Un principā katrs atrod, ko no šīs dienas paņemt līdzi sev. Iesildīšanās pirms komandas spēlēm notiek kopā, taču pēc tam sako sacensības bērniem un pieaugušajiem atsevišķi. Tas ir pilnīgs ģimenes pasākums, tas ir palicis, kā bez šī nevar būt lieldienas, nekad. Es esmu pirmo gadu, beidzot, ar ģimeni tikām līdz šajienai. Ir ļoti daudz dzirdēts par šo brīnišķīgo pasākumu. Un, šogad sanāca beidzot atbraukt. Šeit ir ritīvi forši, te ir vienkārši visu laiku aktivitātes, te ir viss izdomāts. Pagājušo gadu sacentos kopā ar bērniem, bet šogad esmu jau pie pieaugušajiem. Man labāk patīk ar pieaugušajiem. Šitas ir īpašs ar to, ka te ir tikai tāda tā kā maza kopiena, jo draugi pasauc draugus un draugi draugus. Piedalīties sporta dienā var visdažādākajos veidos, arī jūtot līdzi. Uzvarētājiem paredzētas dažne dažādas balvas, taču galvenais ir piedalīties. Un šīs medaļas patiesībā ir ļoti īpašas, tādēļ, ka mums šeit ir austras koks, un austras koks simbolizē ģimenes vienotību. Vēlamies, lai ģimenes vienotība un izaugsme ir tas, ko viņi paņem sev līdzi no šīs dienas. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Sittingbornas, Lielbritānijā.